Re, viss ēters ir te! Bet tikmēr pēc sarunas ar valsts prezidentu Egilu Levitu, ministru prezidents Krišāns Kariņš norādījis, ka Latvija nemainīs nostāju atgrūst no Baltkrievijas nākošos migrantus. Šonedēļ Eiropas komisijas iekšlietu komisāra Ilva Juhansone izteicās, ka varētu prasīt šādu valstu nostāju mainīt, taču Kariņš uzsvēra, ka Latvija to nedarīs. Viņš arī norādīja, ka komisāra nav paudusi Eiropas komisijas nostāju. Šīs komisāras izteikumi ir bijuši komisāras izteikumi, Eiropas komisijas vadība ir precizējusi, tas nav Eiropas komisijas viedoklis, mūsu likumu, mūsu rīcība pilnībā atbilst tam, kā viņam ir jābūt, un mēs turpināsim sargāt ne tikai mūsu robežu, bet visu Eiropas Savienības ārējo robežu. Mēs koordinējam šo pozīciju ar Lietuvu un ar Poliju, kuriem ir tieši tādas pašas pozīcijas, tātad sava robeža tiek aizsargāta, nelegālajā robeža pārgājēji netiek ielaisti valstī, respektīvi arī Eiropas Savienībā līdz ar to, un ir pietiekoši daudz spēku, lai to izdarītu. Gan Kariņš, gan Levits pauda pārliecību, ka Latvijas dienesti spēs atturēt migrantu iekļūšanu valstī arī tad, ja to skaits krasi pieaugs.